Mēs ieklausīsimies vārdos no Jāņa atklāsmes grāmatas 20. Nodaļas. Tad es ieraudzēju troni, lielu un baltu, un uz tā sēdēja tas, no kura klātbūtnes aizbēga zeme un debesis un nebija vairs atrodamas. Es ieraudzīju mirušos, lielos un mazos, stāvam troņa priekšā. Tad tika atīti rakstu ruļļi, pēc tam vēl cits rūvis, dzīvības grāmata, un mirušos tiesāja pēc viņu darbiem, kas aprakstīti šajos ruļos. Jūra deva atpakaļ tos, kas tajā miruši, nāvu un pazemes valstība deva atpakaļ tos, kas tajā bija, un ik viens tika tiesāts pēc viņa darbiem, nāve un elve tika iemestas uguns ezerā. Ik viens, kura vārds nebija ierakstīts dzīvības grāmatā, tik iemests uguns ezerā. Tie ir svēto rakstu vārdi. Draudzes nometne pagājušā nedēļas nogalē svētdien nosveidzās ar tādu interesantu diskusiju par dzīvi un attiecībām pēc nāves. Vai pastāv dzīve pēc nāves? Vai tā ir līdzīga šai dzīvei? Vai pastāv divas realitātes, šī un kāda cita, kurā mēs turpināmies pēc nāves? Šie un vēl citi jautājumi bija tik daudz, ka diskusijai atvēlētā viena stunda likās daudz par maz, lai vispār tos visus aptvērtu. Un tomēr šī diskusija bija viena no tām reizēm, kur mēs varējām pārdomāt šos jautājumus no kādas citas, daudziem mums neierastas perspektīvas. Jo redziet, kopš seniem laikiem esam paraduši domāt, ka pastāv šī realitāte, redzamā, izmēramā, aptveramā, kurā mēs dzīvojam, rosamies un esam, un ka ir vēl kāda cita realitāte, kurā ir Dievs, eņģeļi, garīgs būtnis, pēcnāvs dzīve un tamlīdzīgi. Pie tam tā otra, tā alternatīvā, tā garīgā realitāte daudzu acīs ir pat labāka, īstāka. Uz to mums visiem jātiecās. Tajā nokļūst visi, kas šeit bijuši labi un ticējuši. Patiesības labad jāatzīst, ka vēl senākos laikos uzskatīja, ka pastāv vēl viena alternatīvā realitāte. Un tajā nokļūst visi, kas šeit ir bijuši slikti. Tomēr izskatās, ka kopš trīdaļīgais kosmosa uzbūves modelis gājas zūdībā un neviens vairs nopietni nedomā, ka apakš zemes kaut kur ir elle, šī trešā alternatīvā realitāte ir kaut kā saplūdus ar to otro. Un ja arī pastāv kaut kā dēle, tad tik un tā vispirms jātiek laukā no šīs mums pazīstamās realitātes un tad jau redzēs, tā teikt, uz kuru pusi, pa kuru ceļu tālāk. Tā mūžība vīsies. No kurienes domas par divām realitātēm? Varbūt tas kādiem būs pārsteigums, taču ideja par divām realitātēm nepieder vis Bībelei, bet gan Platonam, kurš dzīvoja 4. 5. Gadsimtā pirms Kristus, un viņu gadsimtu vēlāk interpretēja cits filozofs Plotīns, un tieši viņi abi bija tā grieķu romiešu pasaules uzskata tēvi, kura ietvaros arī veidojās daudzi kristietības teoloģiskie koncepti. Tas bija veids, kā tā laika pasauli saprat realitāti. Taču šis veids nav nec specifiski kristīgs, nec arī nekristīgs. Tas vienkārši bija brilles, caur kurām tā laika cilvēki skatījās uz visu, kas ir. Vai tas nozīmē, ka Platons un Plotīns bija atraduši galējo patieso realitātes izpratnes veidu? Noteikti nē. Var tā būt, ka nāk laiks un realitātes uztveres veids mainās, un es domāju, ka šis laiks jau kādu laikā ir pienācis. Saskaņā ar Plotīnu tika uzskatīts, ka tā galējā augstākā realitāte, tā ir tāda nemateriāla, mūžīga, nemainīga. Savukārt šī realitāte ir materiāli ierobežota laikā mainīga. Un ka šī realitāte, šī matērija
ir tikai tās mūžīgās, nemateriālās pasaules izpausme. Grieķu filozofi uzskatīja, ka visa esība sastāv no divām daļām, divām realitātēm. Viss ir duāls, materiālais atrodas opozīcijā garīgajam, garīgais vaicīgajam, cilvēciskais dievišķajam un tā tālāk un tā joprojām. Un nav pat vērts pieminēt, ka diez vai Platons un Plotīns kaut kā īpaši savā realitātes redzējumā, ka viņi tā īpaši vadītos, piemēram, pēc vecās derības. Noteikti nē. Diez vai viņi vadījās pēc tās vecās derības vīzijas, kur mēs jau manam, ka tās realitātes ir kaut kā tā kā sajaukušās kopā, jo vecā derība vēstīja, ka Dievs mājos savas tautas vidū, un vecā derībā jau uzskatīja, ka Dievs jau tagad mājo vissvētākajā vietā Jeruzalemē. Nu, tā kā tā robeža starp vienu un otru, nu, nemaz nav tik tālu. Nu, kur nu vēl Jēzus mācekļu pieredze, ka Jēzus ir Kristus, pats Dievs. To noteikti nec Platons, nec Plotīns pat nevarēja ņemt vērā, jo viņi dzīvoja vairākas gadsimtas pirms Kristus. Un šī jaunā Dieva klātbūtnes pieredze miesā un realitātē viņiem nebija pieejama un diez vai arī būtu pieņemama. Ir labi zināt, ka Bībele pamatā vēstīja par vienu realitāti. To, kuru pazīstam kā šo dzīvi. Patiesībā, ja mēs tā rūpīgāk ieskatāmies, Bībele nav kādu pasaku vai fantastisku stāstu grāmatu par citām pasaulēm. Tāpēc es laikam iestājos par vienas realitātes konceptu. Realitāte ir viena. Taču tas nebūtu nenozīmē, ka pēc nāves nekā nav. Bībele gan nav pārāk dāsna šīs tēmas sakarā. Tomēr ir viens tēls, viena metafora, kas, manuprāt, ļoti mūsdienīgi, proti mūsdienu cilvēkam saprotamā veidā skaidro mūsu eksistenci pēc nāves. Un šis tēls, šī metafora, ir grāmata. Grāmata. No visiem iespējamiem tēliem, kāda varētu būt, tieši grāmata Bībelē ir tā, ar kuru mēģināts izteikt to izjūtu par cilvēku realitāti pēc nāves. Kā te dzirdējām pirms brīža, Dievam ir dzīvības grāmata, kurā ierakstīti visi mirušie. Taču šī grāmata nav saraksts, kurā uzskaitīt visi mirušie. Tas nav kāds mirušo reģistrs, kurā piefiksēts mirušā vārds, uzvārds, personas, kods, nāves, laiks un cēlons. Tā ir grāmata. Grāmata. Bet kas ir grāmata? Grāmata ir stāsts. Grāmata par cilvēku ir piemēram, biogrāfija, viņa dzīves stāsts. Taču Dievam ir ne tikai katra cilvēka dzīves stāsts, bet, kā te sacīts, katra cilvēka dzīvības grāmata. Pie tam, ja mēs konsekventi sekojam šim Jāņa Atklāsmes grāmatas tēlam, tad nevis par katru cilvēku atsevišķa grāmata, bet viena. Visiem kopīga grāmata, kurā ierakstītas visu cilvēku dzīves, taču atkal nevis kaut kādā tādā statiskā veidā, bet gan un uz to mudina mums šis nosaukums dzīvības grāmata tādā dzīvā dzīves veidā. Nu, droši vien kaut kā tā, kā mēs pat iedomāties nespējam, jo mēs pazīstam tikai grāmatas ļoti statisks par purtiem vārdiem, kur nekas nemainās. Nē, nu varbūt ir tāds bērnu grāmatas, kur tu atver un tev tur kaut kas dzied vai spēlē, bet ne par to ir stāsts. Šādas dzīves grāmatas, mēs nepazīstam. Mūsu grāmatas ir samērā nedzīves. Nu, varbūt pats lielvākais atdzīvinātas ar kādām fotogrāfijām no dzīves vai aculiecinieku atmiņām. Mūsu grāmatas ir drukātas tipogrāfijā. Tās sastāv no drukātiem burtiem un vārdiem.
Atklāsmes grāmatas sarakstīšanas laikā par grāmatām sauca raksturuļus. Toreiz grāmatas neiesēja, tā kā mēs tās pazīstam. Un šajos raksturuļos ar roku, kaligrāfiskā rokrakstā, bija rakstīts teksts. Tā kā tur varbūt tas dzīvīgums bija mazliet vairāk, jo tas bija roku rakstīts teksts. Bet no citas puses, kad mēs klabinām taustiņus, mēs arī to daram ar roku. Šāvā tā, tas dzīvīgums mums zināmajās grāmatās ir tajā, ka mēs nu, to gan vaikam droši zinām, ka līdz pat pēdējām burtam pie tās grāmatas ir sēdējis dzīves cilvēks. Šīs grāmatas autors. Tā tas ir ar grāmatām. Vismaz tā tam vajadzētu būt, ja vien tie nav kādu plaģiātu vai kas tam līdzīgs. Ka tas esi tu pats, kas tu sēdi pie tā teksta līdz pēdējiem burtam. Un grāmata nāk no tevis. Viņa ir dzimusi no tevis. Nu, tā ir tāpat kā tava meita vai tavs dēls. Katra grāmata, patiesa grāmata, ir dzimusi no cilvēka, no viņa dvēseles, no viņa pieredzes, no sirds un prāta, un nes savu autoru tēvu un līdzību. Kamēr grāmata top, tā ir ļoti saistīta ar savu autoru, ļoti fiziskā, burtiskā veidā. Gan tas senais raksturulis, ko rakstīja, gan arī šobrīd, kamēr grāmata top, viņa fiziski ir pie autora. Autora roka un prāts un dvēsele un sirds ir tā, kas praktiskā veidā šo grāmatu darina, labo, papildina, rada. Bet vienā brīdī tā ir pabeigta. Viss ir pateikts. Un ja vien tā nav dienas grāmata, tad viņa netiek pasvēpta atvilknē, bet gan dod šajā realitātē. Grāmata tiek izrediķēta, iespiest, samaketēt, pavairot, pārdot, izdalīt, tā teikt, sēta šajā realitātē. Kā viens izšķērdīgs sējējs sēj sēklu. Un grāmata sāk ietekmēt šo realitāti. Mainīt šo realitāti, dzīvot tajā. Un šis transformējošais process pie ļoti labām grāmatām ir tāds, ka droši vien šis process nebeigsies, līdz kamēr pastāvēs šī realitāte. Ir dažas ļoti labas grāmatas, kuras turpina mainīt un ietekmēt šo realitāti, un droši vien tas notiks, līdz kamēr vispār kaut kas būs. Ir dažas grāmatas, kuras turpinās ietekmēt šo realitāti līdz pašam tās galam, ja vien tāds gals mums būs. Tāda ir, piemēram, Bībele. Tā noteikti ir grāmata, kuras dzīvildze šajā realitātē ir grūti pārvērtējama. Izskatās, ka viņa ietekmē šo realitāti, kā teikt, līdz pasaules galam. Taču pat tik labā grāmatā kaut ko mainīt, jau izdotā, jau realitātē izsētā grāmatā, nav iespējams. Un jau tikai grāmatā, arī gleznā, statujā, nu nav taču redzēts, ka, piemēram, jūs aiziet uz mākslas muzeju, un te jūs redzat, ka tur tā gar maliņa klusītiņām iezogas maija tabak, un aiziet tur, kur tā viņas glezna stāv, un tad viņi tur kaut ko pielabo. Kaut kas viņai tur nepatīk, tur jāpiezīmē vēl kaut kāds. Vai arī, ka, piemēram, nav taču redzēts, ka grāmatas autors mērtiecīgi apstaigātu visu grāmatu veikals un pierakstītu katrā savā grāmatā, katrā eksemplārā klāt vien rindkopu, kas viņam iešausies prātā. Protams, grāmatu var pārstrādāt, var izdot no jauna, gvēznu arī var uzgleznot ar to pašu motīvu no jauna un ar kādu izmaiņu, taču tā tad būs jau jauna gvēzna un jauna grāmata. Par ko viss tas? Kad cilvēks ir miris, viņš ir pabeigts, kā grāmata. Pienāk brīdis, kad viss ir pabeigts, viss ir kļuvis pilnīgs, nekā vairs klāt pielikt nevar un arī nevajag.
Taču viņa dzīve nav zudusi. Tā tikai nu ir citā veidolā. Un tieši tāpat vēlāk rakstīja arī par augšām celto no tā notikuma ceļā uz Emau. Pēc tam viņš parādījās citā izskatā. Un mēs šos vārdus, man šķiet, neņemam pārāk nopietni, jo mums šķiet, nu, citā izskatā, nu, tas ir tā kā, nu, piemēram, Jēzus būtu nomainījis kreklu vai nodzins bārdu, bet ir teikts citā izskatā. Tās ir ļoti liels pārmaiņas. Nu, tik citā, ka neviens vairs viņu nepazīst. Kā gan ir jāmainās cilvēkam, lai neviens vairs viņu nepazīst? Kas ir tas cits izskats, cits veidols? Es aicinu mūs domāt, vai vismaz iztēloties, domāt par cilvēku grāmatas veidolā un izskatā. Dieva dzīvības grāmata, tāpat kā Bībele, ir bibliotēka. Šī metafora vēstī, katrs cilvēks kā atsevišķa grāmata tiek ierakstīts šajā grandiozajā bibliotēkā, kas vēl tikai top. Un Dieva dzīvības grāmata, tāpat kā Bībele, mēs to zinām, nav konstitūcija, kurā visam ir jābūt nepretrunīgam un vienam ar otru saskaņotam. Un ja jau Bībelē nekas nav viens ar otru saskaņots un daudz kas ir pretrunīgs, tad kur nevēl Dieva dzīvības grāmata? Tā nav konstitūcija, kurā tiek iekšā tikai noformulētie un saskaņotie teikumi, kas atbilst kādam augstākam juridiskam standartam. Bibliotekā, kā zināms, ir jābūt visām grāmatām. Labām un ļaunām, gaišām un tumšām, pareizām un nepareizām, jo visi ir dārgumi, visas ir pērvas. Un tikai tad biblioteka kļūst pilnīga, ka tā ļauj sevī būt visam un visādam. Bet ne par to ir stāsts. Miris cilvēks kļūst kā grāmata. Kad cilvēks ir miris, viņš un viņa dzīve, tāpat kā pabeigta grāmata vai glezna, kļūst visiem pieejam, visiem saskatām, visus iespaidojoši. Viņa vieta nav vairs tur, kur viss vēl tikai top, bet tur, kur rindojas pabeigtas lietas, kas papildina, ietekmē, maina šo realitāti. Bibliotekā tas, kas ir, nemainās. Cilvēks un viņa dzīve tiek ierakstīta kā daļa no mūžīgās realitātes, un šī daļa, šis stāsts, šis zars lielajā kokā sāk savu mūžīgo līdzdaļu pie lielā Dieva darba. Cilvēks tiek tēlaini izsakoties iemūrēts kā mazs ķieģelītis lielajā celtnē un uz mūžīgiem laikiem kļūst par daļu no šīs realitātes. Un vairs nemainās, jo ķieģelītis nemainās. Bet no katra jauna ķieģelīša mainās celtne. No katras jaunas grāmatas mainās bibliotēka. No katras jaunas gleznes mainās ekspozīcija muzejā. Un ķieģelītis un grāmata un glezna joprojām atrodas šajā realitātē. Cilvēks nomirstot varbūt nonāk nevis kādā citā realitātē, bet paliek šajā. Šajā vienā mūžīgajā realitātē, kur uz mūžiem ir kļuvis arī par Dieva mājvietu, jo Dievs ir iemiesojies šajā realitātē, viņš ir šeit. Tāpat kā cilvēka redzamā, materiālā, tā matērijas puse paliek šajā realitātē, to mēs tik ļoti skaidri redzam, tam pieskaramies, ar cieņu ļaujam šai redzamajai daļai palikt šajā realitātē. Tā arī var būt neredzamā, nemateriālā, nematērijas puse nekur neaizceļo, bet paliek vienīgajā realitātē, kas ir. Dieva radītajā, kurā pats Dievs ir klātesošs. Jo debesu valstība ir nevis tur vai citur, bet gan mūsu vidū. Tepat. Bet, kad es saku cilvēks un cilvēka dzīve, es tiešām arī domāju par to tā.
Es par cilvēku nedomāju kā par vārdu uzvārdu. Tas ir kapos, mēs varam atrast cilvēku vārdus un uzvārdus. Kapi ir tāds dabā izveidots saraksts ar nomirušajiem. Reģistrs, kas skopiem vārdiem dabā pavēstīja, ka tāds un tāds ir bijis. Dieva dzīvības grāmata ir kas pavisam cits. Un tas, ko es vēlreiz gribu uzsvērt, ir, ka līdz šim mēs runājam tādu nedzīvo vietu metaforās, tur ķieģelītes, tur grāmata, tur glezna. Bet tās ir tikai līdzības, ar kurām tiek mēģināts izteikt, ka miris cilvēks to nenozīmē beigts. Cilvēks tādā nozīmē, kā beigts ir gudeklis, kas vairs nesilda vai teikana, kas nedarbojas. Beigtais gudeklis patiešām ļoti maz ietekmē realitāti vai vecā teikana. Bet ne cilvēks, jo Dieva dzīvības grāmata ir dzīva grāmata. Dzīva. Un te atkal divi piemēri. Vecā derībā mēs daudzkārt saskaramies vēl ar dažu veidu grāmatām. Tie ir ciltsraksti. Bieži tiek teikts, viņi ierakstīti ciltsrakstos. Bet tikt ierakstītam ciltsrakstos nozīmē būt iemūžinātam, uz mūžīgiem laikiem piederēt. Tie, kas ierakstīti tavos ciltsrakstos, tie cilvēki, tie atstāja ietekmi vairāk paaudžu garumā, mēs to zinām. Cilvēks varbūt jau sen kā ir miris, bet viņš joprojām turpina ietekmēt realitāti. Katru mūsu personīgo īpašo realitāti ietekmē cilvēki, kuri ir ierakstīti mūsu ciltsrakstos. Arī vēstuli ebrejiem vēstīja, ka mēs esam pietuvojušies pirmdzimušo draudzē, kuru vārdi ir ierakstīti debesīs. Tātad tas, kurš kaut kur ierakstīts, tas nav kāds reģistrs, ciltsraksts nav reģistrs. Ciltsraksti ir grāmata, kas mums pasaka, tieši kuri cilvēki joprojām mūs ietekmē, no kuriem nāk kāda ietekme caur paudzēm. Bet otrs piemērs saistīts ar to, ka nu vismaz Bībeles interpretācijas process vēl nebūtu nav noslēdzies. Lai arī Bībelē klāt vairs neko neviens nepieraksta, taču tas, kas tajā rakstīts, joprojām tiek interpretēts, joprojām tiek no jauna saprasts. Esam jau kaut kur par to runājuši, ka Bībeles skaidrojumā ebreju tradīcijā Midrašā ir sacīts, ka Tora, prot vecā derība, ir uzrakstīta ar melnu uguni uz baltu uguns. Un ar to ir domāts, ka burti un vārdi ir tā melnā uguns, bet ar burtiem un vārdiem paviek pāri daudz tūkšas vietas baltais uguns, baltā uguns. Un pārnestā nozīmē tas vēstī neko citu kā to, ka baltā uguns ir tas, ko las starp rindām. Tas tiek skaidrots, tie skaidrojumi, tās interpretācijas, tās nozīmes. Un caur to tas melnā uguns, tie vārdu un burti, no jauna vienmēr iegūst ar vien citu un citu jēgu nozīmi. Un tādā nozīmē Bībele ir pabeigta, bet mēs viņu saprotam ar vienu no jauna, Un katrs, kuram rodas kāda doma par kādu Bībeles stāstu, pantu vai vārdu, kaut kādā nozīmē, viņi raksta tālāk. Tas par Bībeli. Taču varbūt šo pašu principu var pielietot pie cilvēka dzīves, kas pēc nāves ir kā dzīva grāmata. No vienas puses tur ir tas, kas ir. Tur neko nevar pielikt klāt. Katrs mirklis tur ir, katra doma, katrs lēmums, katrs notikums, kāds tas ir. Taču šīs dzīves interpretācija vēl nav beigusies. Neviena cilvēka dzīves interpretācija vēl nav beigusies. Un varbūt tā arī nekad nebeidzas. Tāpat kā Bībele, kuru nekad nevar saprast līdz galam. Nevar pienākt tāds brīdis, kad mēs šeit atnāksim un tad teiksim, nu viss, jāiet mājās, viss tā lieta saprast. Nāk jauna paudzes, jauna zināšanas, jauna pieeja un skat. Atnāk jauna jēga, jauna nozīme, jo Bībele ir dzīva grāmata. Arī cilvēka dzīve tāda ir. Jo arī cilvēks nekad nav beigts. Viņš ir miris, bet nav beigts. Un varbūt šis vārdu salikums ir tikai citādāk izteikts – miris un augšām cēlies. Varbūt tā arī ir mūžīgā dzīvība,
būt vienmēr kā dzīvai grāmatai, kuras vēstījums nekad nebeidzās, nekad nepaliek neinteresants, nekad nepaliek vecs, nekad nepaliek nevajadzīgs. Būt par grāmatu pēc nāves, tas gan nepatikt mūsu ego. Mūsu ego grib arī mūžībā turpināt šiverēties. Viņš grib dzīvot tā kā te. Taču Jēzus teica, ka tur nec precējās, nec precās, ir pavisam citādāk. Tur esam kā eņģeļi. Mirstot mūsu ego sairst. Mirstot sairst tas, ko mēs domājam, kas mēs esam, mūsu lomas, mūsu pienākumi, mūsu ideāli, mūsu ambīcijas. Un tam visam mirstot atklājās kaut kas, kam nav svarīgi, vai pēc nāves mēs turpinātos tāpat kā dzīvojām šeit. Dievam izrādās ir lielāka nodoma, nekā tādi ir mūsu ego. Dievs vēl tikai veido savu lielo grāmatu, vai lielo gleznu, vai lielo celtni. Apustuls Pāvils kādā vietā kaut ko rakstīja par to, ka tad, kad mūsu dzīve kā telts būs sabrakus, tad atklāsies ēka no Dieva, mājoklis, kas no rokām taisīts. Bet neviens no mums to vēl nav redzējis pilnībā, un varbūt tāpēc ir rakstīts, ka tagad mēs esam Dieva bērni, bet vēl nav atklājies, kas mēs būsim. Jā, kas mēs būsim šajā realitātē, kad nebūsim vairs tādi, kādi esam tagad. Āmen.